Es tagad gribētu uzaicināt uz skatu šī pasākuma organizatori, fantastisku sievieti, kas ir, varētu teikt, autors visam tam, ka mēs vispār atrodamies šeit. Un viņa mums pastāstīs par anti-age, laikam par to, lai mēs varētu nodzīvot 120 gadus un vairāk. Tā kā ar aplausiem sagaidīsim viņu. Paldies visiem! Paldies, Kārim, tu iedvesmo, kā vienmēr. Nopietns vīrietis, kad iznāk un pasaka, tad visiem ir skaidrs, ka tas ir normāls biznes. Tā tu runā un runā un runā un runā un visi domā, nu labi, labi. Vismaz cilvēks iznāca un pateica, visi noticēja. Bet Kārim, tu bišķiņ nepareizi mani pieteici, tāpēc, ka nevis, lai mēs nodzīvotu 120 gadus, mana tēma ir, bet lai mēs nodzīvotu skaisti. Jo kura sieviete grib nodzīvot 120 gadus sakrunkojusies bez zobiem, kaut kādu vispār knapī klimber plember, ja, ka neviens uz viņu vispār neskatās, ka viņa nevar vispār neko izdarīt. Ja, jo pārsvarā cilvēki negrib dzīvot tik ilgi, tāpēc, ka viņi vienkārši redz tos vecos cilvēkus, ja, kas staigā pielām. Viņi nevis staigā, viņi vienkārši, nu, viņi vienkārši eksistē. Un viņu dzīve nav vispār dzīve, ja? Tad mana tēma ir anti-age koncepcija, vai kļūsti pats sava ķermeņa skulptors, jo īstenībā, ja jums negribās runāt par slimībām, jūs varat viņām, pa viņām vispār nerunāt. Runājiet par skaistumu. Sievietes būs jūs labākās klientes, un tad, kad mēs bijām Ēģiptē, tad vienā mūsu paziņa, kas tur dzīvoja jau ilgas gadus, viņa teica, nu, vīrieši, jums tiešām būs šeit mūsu, jūsu klienti, visi vīrieši ēģiptieši, jo tur viss ir otrādies. Sievietes var nerūpēties par veselību, jo vīrietis ir tas, kas iekarotās sievietes, viņas tā, nu, neko nedara, tādas apaļīgas visas, un viņi tur danco visu tādu narcisi tādi, ja. Tur atkal uz vīriešiem var paspiest, bet principā sievietes, tās, kas strādā skaistuma kopšanā, viņas noteikti var pateikt, ka sievietes ir gatavas jaunības dēļ iztērēt pēdējo kapeiku, ja. Un Franči ir aprēķinājusi, ja, kas Franču sievietes tieši tajā savā skaistuma kopšanā tērē vairāk naudas nekā Franču armijas vajadzībām. Tā kā, un ko mēs darām šeit? Praktiski visas mūsu, jebkuru produktu tu paņemsi, viņš viss ir, jebkurš no produktiem ir anti-age. Un, piemēram, nosaucam vienu produktu. Nu, tikai nevis veļas mazgājumos nevajag. Nu, piemēram, vienu produktu. Lecitīns. Nē, no būtens visas zina, ka tas ir skaistums. Lecitīns. Kāds viņam it kā sakars ar skaistumu, ja? Žūds dzinējs, šķeļ taukus, atjauno visu šūnu membrānas, tātad padara visu to ādu elastīgu. Viņš veido, viņš palīdz ražot hormonus, jo vairāk mums labāki hormoni, jo mēs esam skaistāki, ja? Viņš, teiksim, ir katra nervu šūna mielīna afalkos, un mēs zinām, ka nervu sistēma arī veido visu to mūsu stabilitāti, un jo mēs esam, neesam tik daudz nenervozējami, jo mēs esam skaistāki, ja, un tā varētu turpināt un turpināt. Bet, principā, akadēmiķis Suguļevs jau sen bija pierādījis, ka kuņa zarnu trakts ir pats lielākais endokrīnās sistēmas orgāns. Un, principā, viņš dublē daudzas gan hipotalamus, gan hipofīzes funkcijas, ražojot hormonus. Saprotiet? Bet viņi ražojās tikai atkarībā no pārtikas saskaras ar zarnu traktu. Un ir tāds ēdienu bāzes likums. Viņu var, par viņu varbūt neviens nerunā, bet princips ir viens. Cilvēkam, nu, katrai dzīvē būtnē ir kaut kādas vielas, kas viņai ir jāuzņem katru dienu ar ēdienu, ja? Ja viņš viņas neuzņem, tad ieslēdzās dabiskās atlases princips, otrs likums, un tātad šī būtne pamazām aiziet bojā. Bet viņa jau neaiziet bojā vienā dienā, neiedzēra B vitamīnu, un viss beigts nokāzies, un līķu pilnas ielas, ja, neizdēra B vitamīnu. Nē, tas viss jau notiek pamazām. Izkrīt zobi, izkrīt mati, un ja, teiksim, mainās vispār šis te ķermeņa stāvoklis kā tāds, un īstenībā vecums, tas ir kas? Uzturvielu trūkums. Tāpēc mēs īstenībā šeit varam kļūt par paši sava ķermeņa skulptoriem.
Jo mēs esam tas, ko mēs ēdam. Un ja mēs saprotam, ka ja mēs šodien neapēdām, tad rīt man būs zobā caurums, piemēram, ja? Bet mēs pat tagad bieži vien, es nezinu, miljardiem cilvēku, pat nesaprot, ka ja bērnam bojājās zobi, ka tas ir totāls minerālu vielu trūkums organismā. Un ja viņam jau ņem no zobiem, ja, tos minerālus, tad kas ir ar kauliem, kas ir ar visiem pārējiem orgāniem, ja? Vispār cilvēks dzīvo kaut kādā tādā ilūziju pasaulē. Man ir tāda sajūta, ka viņi visi vienkārši ir piedzērušies tie cilvēki. Un tad viņi atnāk skorāju klubu, viņi sāk dzert ūdeni un pēkšņi, tāda ir tā patiesība. Un patiesība īstenībā ir pat ļoti vienkārši. Jā, Dievs. Jā, un izrādās mūsu psihes stāvoklis un hormonālais stāvoklis un mūsu izskats ir reāli atkarīgs no tā, ko mēs ēdam. Jo neviens kosmetologs, neviens, nezinu, augstākās klases speciālists ar ādas mirušo virskārtu jums tur iekšā neko nesabāzīs. Vienkārši apēstam. Un tas, ko tu tagad apēdīsi, tas būs spogulī. Tas būs spogulī, nu, pēc gadiem. Diezgan ātri. Jo, īstenībā, karaļi iedarbojās ļoti ātri. Tā, ka tu viņus sāc vienkārši ēst, tad vīri domā, kaut kāda tāda jauna sieva. Ja? Kuram tā ir bijis? Vīri, ja? O, vīrs tagad domā jauna sieva. Visiem es pistāstīšu vienu padomu. Ja vīrs negrib dzert karaļus, tad viņam vajag teikt tā. Tad, kad es izskatīšos pēc tavas meitas, tad parunāsim, bet tad varbūt jau par vēlu. Tāpēc labāk visi ģimenēs kopā daram, ja? Jo tiešām tas cilvēks, mēs mainam to savu ķermeni, un viņš arī tik tiešām mainās, jo šeit mēs redzējām, ja, vecmāmiņas tur, 4 mazbērnu, vecmāmiņa ir virs 50, reku Vineta ir virs 50, man arī to būs 50, man ir 2 mazbērni, un tad, kad mana 8 gadi vecā, mazmeita, mēs ejam kaut kur uz laukumiņiem, visiem tāsta, tā ir mana omīte, visu tādu. Visi brīnās, un viņa man vienreiz saka, omīte, kāpēc tu neesi veca? Tad reāli, mēs tā kā šeit koraļos, mēs mainam vispār to saprašanu. Jo ja tu šodien nepaidīsi to, ka tev bija jāpēta, tad tas vecums arī var vai nu nepienākt, vai nu atvirzīties, vai nu būt pavisam savādāks, jo tādas kvalitatīvas vecumdienas, man liekas, ir jebkura cilvēka sapnis, ka tu vienkārši dzīvo, un tu vari radīt, un tu vari piepildīt savus sapņus, un tu vari piepildīt ne tikai savus sapņus, tu vari piepildīt daudzu tūkstošu cilvēku sapņus. Jūs iedomājaties, kāda mums ir bagātība rokā, ka mēs varam piepildīt visu pasaules cilvēku sapņus. Un tas arī notiek. Un katrs no mums ir šis te tālāk devējs. Mēs nevaram būt tikai ņēmēji, ja? Kad cits saka, es būšu tikai patērētājs. Ko tas nozīmē? Patērētājs tikai patērē. Bet ja tu esi uzņēmējs, ja tev ir šī uzņēmēja kaut vai maza dzirkstelīte, tu jebkurā gadījumā gribēsi dalīties, un tas ir normāls, reāli normāls, normāla cilvēka, normāls stāvoklis, ja? Ka šī zināšanas tu vienkārši neturi pie sevis. Tad mēs ko darām? Ārstējam? Mēs neārstējam. Mēs iemācam cilvēkam radīt sevi. Jaunu es, labāko versiju. Man esam viens vīrietis, tas viss ķermenis tā kā kaut kādam 23-gadīgai meitenei. Viņš tāds nevar saprast. Ja? Protams, ja es būtu varbūt kaut kādos jau 16 vai pat 14 gados, varbūt, ja man jau no bērnības būtu paveicies, ka man māma būtu devusi, ja, kaut kādas šīs te vieliņas, ja, tad varbūt būtu vēl pavisam. Visam savādāks tas skats, bet principā arī tagad jūs jau redzat, ja, ka nāk priekšā arī jau cilvēki gados, kuri reāli ar katru gadu paliek jaunāki. Arī Kārlis ir jaunāks nekā pirms 2,5 gadiem, ja, kad mēs iepazināmies. Viņš pat izrādās nedēļa novecojas pa veselu gadu. Bet izskatās, tā ka būtu atjaunojies par 5. Es nezinu, kāpēc man bija kļūda tavā gadu skaitlī. Bet respektīvi, es domāju, mēs to esam sapratuši. Visi, vismaz šoreiz. Līga pateica skaidri, nav jāsamierinās. Es jums saku, mēs varam radīt sevi. Mēs esam tas, ko mēs ēdam šodien. Mēs rītdien redzēsim spogulī to,
ko mēs esam tam organismam iedevuši. Ja? Un ja man nāk, piemēram, es atceros, viens nesen vēl bija skeptisks tā cilvēks. Nu, es nezinu, es vispār tev ticu, tu tāda normāla, bet kāpēc man būtu jālieto, es īsti nesaprotu. Es skatos uz viņu, viņam 47 gadi, mati izkrituši. Viss tāds sirms, tā jā, kaut kas sakrunkājies, es saku. Tad, kad tu skatījies spogulī, ka tev viņi sāka krist ārā mati, tu neaizdomājies, kāpēc tev mati atstāja tavu galvu. Viņš šāds, vispār ne, nu kā visiem krīt ārā mati. Es saku, tev neliekās, ka tev vienkārši pietrūka organismam resursa. Viņš domā, nu labi, mati nav jau pats svarīgākais, no tiem jau mēs varam arī atteikties. Viņš saka, vispār loģiski. Es saku, kāpēc tu esi sirms? Nu jā, es kaut kā tā pēkšņi kļuvu. Es saku, bet tu nepadomāji, kāpēc? Nē, viņš vēl esot padomājis. Es saku, tāpēc, ka tev pietrūka cinka, pietrūka vara, pietrūka viss ārmā no minerālu vielu, ja? Jo kāpēc nosirmo cilvēks? Pēc stresa. Aiziet, ja, dzēšās šis te skābais stres un vienkārši aiziet šīs te minerālu vielas totāli projām, ja? Tāpēc nevajag gaidīt, ka jums izkrīt mati. Labi, vīriešiem tiešām, es teiktu, vienalga, viņam ir matu vai nav, viņa ir skaista, arī plikpaurāņa, mēs viņus mīlam. Bet kurš mīlēs plikpaurāņu sievieti? Tāpēc dāmas noteikti šeit, tāpēc arī ir vairumā, jo viņas zina, kas ir jādara, kur ir jāmeklē. Viņas ātrāk pievērš tam uzmanību, jo visticamāk jau, kad tas stiprais dzimums, viņš, nu, tā kā, pa lielam viņš ir skaists tāpat. Jūs droši vien esat redzējuši to komiksu, ja, kad pieiet tāds apuļīgs vīrietis pie spoguļa, un ko viņš redz tādu baigotu Švarcnēgaru tādiem muskuļiem, ja viņam līdz pēdējiem liekas, ka viņš ir pats labākais. Pieiet pie spoguļa tāda slaida sievieta, un rāda, ko tad viņa redz, resna govs vienkārši. Ja. Mēs vienmēr sev atradīsim trūkumus, vienmēr gribēsim ar viņiem strādāt, bet paldies Dievam, mēs esam kopā saliktas ar vīriešiem, un ka mēs varam viens otram te palīdzēt. Vīrieši var teikt, cik mēs esam skaistas, mēs viņiem varam teikt, cik viņi tomēr nav varbūt tiesku skaisti, ka viņiem tomēr tiem atisā krist ārā, ka viņam kaut kas būtu jādara. Bet vispār kopumā mēs šeit varam kļūt paši sava ķermeņa skulptori, un tā mēs arī varam sevi pozicionēt, jo mēs negribam nevienu ārstēt. Man ir vēl prieks, ka mēs esam gandrīz līdz beigām.